Esiet sveicināti aprīlī, beidzot esam sagaidījuši pavasari, kas atnes nevien vairāk prieku un saules, bet arī darbu. Šis ir laiks, kad dārzs jāgatavo jaunajai sezonai. Dārzkopji nevien apstrādā augstu un veido dobas, bet arī sēj sēklas, ja zem ir pietiekami sasilusi. Tad nu šoreiz viesojāmies zemnieku saimniecībā Eicēni, kur jau zied puķes un zaļo dažādi augu stādi. Ņemot vērā mēnesi ciklu, uzzināsim, kāds ir vispiemērotākais laiks stādīšanai un sēšanai, kā arī iepazīsimies ar suņu meiteni. Tenis Rexas dzīves stāstu. 90. Gadu sākumā Elita un Jānis Reinhaldi iekopa savu zemnieku saimniecību Eicēni, kas nu jau kļūs atpazīstam bioloģiski sertificēta saimniecība gan Vidzemes lauku reģionos, gan arī pilsētās. Sākotnēji saimnieki audzēja arī gaļas lielopas, taču tagad visu spēku svelta dārzeņu, puķu, dažādu stādu, garšaugu un graudaugu audzēšanai. Mērķis iegūt ekoloģiskus produktus gan sev, gan patērētājiem, kā arī radīt izpratni, kā tie vispār izaug un cik daudz laika tas prasa. Jā, saimnieki secinājuši, ka daudz īpaši pilsētas iedzīvotāji to nemaz nezina. Saimniecībā šis ir darbīgs laiks, tādēļ devāmies lūkot, ko tad saimnieki izaudzējuši, un guvām arī daudz vērtīgu padomu. Pavasars Pērgavas novada zemnieku saimniecībā Eicēni pienāk ļoti ātri. Siltumnīcā zaļo dažādu puķu un dārzeņu stādi, dīksti un citi zaļumi, kas iestājoties siltākam laikam, tiks pārstādīti gan siltumnīcās, gan uz lauka, un daļa nokļūs arī pie patērētājiem. Jau vairāk nekā 32 gadus Elita un Jānis Reinhardi nodarbojas ar dārzkopību, un kopš 2002. Gada Eicēni ir bioloģiski sertificēta zemnieku saimniecība, kurā ražošana apkurināmās siltumnīcās notiek praktiski visu gadu. Jau šobrīd tur zied kallas, atraitnītes un zaļo arī begoniju, verbēnu, kalibrahoju, bakopu un diascīju stādi. Saimniecība audzē nevienu patērētāju pieprasītās kultūras, bet arī tādas, kurām nepieciešamas specifiskas zināšanas. Tālab arī pašiem saimniekiem dažslaps augsts nereti ir eksperiments. Mēs visu laiku mācamies un mēs ejam līdz laikam, mainam kultūras, mēs pielāgojam, visu, ko šobrīd ļoti daudz sākam audzēt dažādus garšaugus, cilvēku ceļo pa pasauli, viņi ir citas garšas nobaudījuši, viņi arī mājās grib kaut ko tādu, tad ir jāpielāgojas, jāaudzē. Šobrīd siltumnīcās lielu daļu aizņem tieši dārzeņu un puķu stādi. To audzēšana ir laikietilpīgs un rūpīgs process, jo, lai sēkli izdīgtu un augtu, jābūt atbilstošai augsnē, mitruma līmenim un temperatūrai. Tātad darbs nevien dienā, bet arī nakts stundās. Kallas nekad neuzziedēs, ja viņām būs tur kaut kādi 8 grādi, viņas gaidīs, kamēr viņām vismaz būs 11 grādi. Un jebkurš augs praktiski viņam ir vajadzīgi 11 grādi, ja būs kaut kāda, ir jau kaut kādas naktas, ka mēs nevaram noturēt temperatūru, bet tas, mēs kurinām kaut vai, lai galvenais, lai sauss ir gaiss, jo citādāk metās puves ziemā, jo saules jau nav, ir ļoti temperatūra ir jākontrolē. Tā kā es vienmēr mazdārzniekiem saku, tiem, kam ir mazās siltumnīcas, es saku, labāk neaizvariet tās durvis ciet uz nakti, dēļ tā, ka jūs no rīta viņus varat aizmirst atvērt. Jūs aizbrauksiet uz darbu, vakarā atbrauksiet atpakaļ, būs bijusi saule, un tur būs bijis tāds mikroklimats, tāda pirts, un tie tomāti vienkārši izvārās, ja arī ziedi nobirst pie plus 40 grādiem, viņi vairs neaputeksnēs un birst nost. Līdz tomātu stādīšanai siltumnīcās vai dārzā vēl laika diezgan, bet šobrīd būtu jādomā par stādu sagatavošanu. Elita iesaka tomātus neiesēt par ātru. Parasti to dara marta beigās vai aprīļa sākumā, ņemot vērā šķirni un to, kad tomātus varēs stādīt to audzēšanas vietā. Mums jau īstam latvietim janvāra saule parādās un februārī kaut kāda saule parādās. Nu ir jāsēj, un tad mēs piebliežam pilas palodzes, un tad tur tie tomāti tā kā tādas šņores izaug. Bet ir jāpaciešās, ja dikti kaut ko gribās stādīt, tad tai februārī, lai stāda sīpolus un audzē lociņus vai kaut kādus dīkstus, bet tos tomātus ātrāk pa martu, praktiski tie, kas stāda savās siltumnīciņās priekš sevis audzē, tad vislabāk ir kaut kāds marta vidus, marta beigas, jo tad parādās saule, ir garās dienas un tie tomāti pieauga. Tas stāds pieauga tikpat ātri, kā tas, kas būs iestādīts februārī, apgāzies jau līks un garš, un tad praktiski nekas netiek nokavēts, ja viņu iesēja kādas 3 nedēļas vēlāk. Tā kā tie, kas sēs aprīļa sākumā, viņi vēl pie ļoti labiem tomātiem tiks.
Saimnieci gan atzīst, ka tomātu stādījumus pēdējos gados samazinājuši, jo ļoti grūti konkurēt ar importa produkciju, kas bieži ir daudz lētāka un nereti tirgotāji to pārdod arī kā vietējo produktu. Tā vietā saimniecībā ienāk arvien jaunas kultūras. Tā, piemēram, ziemā saimnieki audzē ēdamos dīkstus – kresis, rukolu, sinepes, zirņus un citus. Tie ir nevien ļoti veselīgi, bet arī pieprasīti. Šitie ir iesēti trešdien. Un nākamo trešdienu viņi būs ēdami. Viņus iesēja, viņus paturu apmēram divas dienas virsū plēvīti trīsas, kamēr viņi zaļumiņš izsitās ārā. Tad, jo, lai ir mikroklimats, mums te apakšā ir apsildāmā grīda, lai viņiem ir ideāla temperatūra, jo tā mēs visu diedzējam uz šīs grīdas. Jo tad var jo piekurināt tik siltu, lai būtu tie 20-25 grādi, dīkšanas temperatūra ir ļoti grūti. Un tad jau, kad viņš ir uzdīdis, viņam vairs nevajag, tad pietiek ar kaut kādiem 15 grādiem. Tas ir tas, ko var katrs mājās arī izaudzēt. Viņam varbūt, ja nebūs tur tie 25 grādi, viņam izaugs divās nedēļās, nevis nedēļā. Bet tas ir tas, ko jebkurš var izaudzēt uz palodas, kamēr nesākās kaut kādi salāti. Un citādi zaļumi. Re, kur ir Pekinas kāposti. Mēs viņus neaudzējam pavasarī kāpostu veidīgi. Tā kā kāpostu, bet lapās. Un viņi ļoti labi iztur vēsumu. Un viņi ir viena no pirmajiem, ko var dabūt kā salātu ēst. Rudenī viņus var audzēt. Tikko ir Pekinas kāposti tādi ar biezi jau tādi. Tādi būs rudenī galviņās, bet tagad no pavasara būs lapiņas. Viņus var ātrāk kā parastos mīkstos salātus izaudzēt. Salātus ir svarīgi neiestādīt pa biezu, jo arī, ja ir silts un ja nav tāda ļoti laba vēdināšana siltumnīcai, arī tur metās puves virsū. Tomēr tiem augiem patīk, ka tāpat kā cilvēkam, ka viņam ir sava telpa ap viņu, tā arī augam vajag savu telpu ap viņu. Puves ierosinātājus baktērijas sēnus un vīrusus izplat arī gliemeži, kuri parojas ar augu daļām. Par šī kaitēkļa klātbūtni liecina apgrauzt salātu un kāpostu lapas, un netiek smadēt arī dekoratīvie apstādījumi augi. Arī Elita ir savs veids kārtiem cīnīties. Ap augiem viņa iesaka nobērt olu čaumals vai krītu. Jādzīst gan, ka gliemes jau nav vienīgais nelūgtais viesis dārzā un siltumnīcā, jo bieži ar augiem labprāt mielojas arī dažādi kukaiņi. Arī mēs ar kaitēkļiem cīnāmies, tāpēc, kad mums nav šis pārtraukums starp ziemu, kad var izsalt. Tā kā tās mazās siltumnīcas ir pateicīgas ar to, kad ziemā viņas izsalst, kaitēkļi nosalst drīzāk ar slimībām. Bet tad ir ļoti vienkāršs tāds paņēmiens, kad jebkurā depo, jebkurā dārzeņu veikalā var nopirkt sēru, un viņu var vienkārši izdedzināt. To izdara tā, kad uz karstām oglēm viņu uzber virsū, aiztais siltumnīcas ciet, un viņš ir arī, viņš nav ķīmisks, tas ir dabisks līdzeklis, un viņš pa visām spraugām izlīdīs visas slimības, arī kukaiņi visi būs beigti. Bet, ja tur kaut kas zaļš būs iekšā, arī tas būs beigts. Ja ir baldblusas, kas ir diezgan nešpetnis kaitēklis, no pavasara viņa nekur nejūt, bet uz rudens pusi viņš ļoti bojā ražu, vienkārši tā saķēzī. Ir iespēja pasūtīt šobrīd arī dažādus kukaiņus. Ir visādas plēsēja ērces, ir tādi dabīgie līdzekļi, ko var ielaist iekšā siltumnīcā kukaiņu, kas apēda to otru kukaini. Te ir dilles. Dillēm, ko mēs pēdējos gadus daram, dilles ir garās dienas augs. Viņu, ka iesēja, viņš ļoti, ļoti lēni sadīkst, jo dillē arī to dīkšanas temperatūru vajag bišķi lielāk nekā citiem. Tad mēs viņus iesējam bretēs. Un šī ir tūlīt ir tā stadija, ka viņi, un tad mēs iepārstādam. Bišķi tas ir atkal darbs, bet tā ir iespēja to dilli dabūt ātrāk, jo visi grib tās dilles pavasarī milzīgi. Bet cilvēki nezin, ka dilli garās dienas augs un ka viņi ļoti grūti ir izaudzēt. Tā kā šī māja vēl ir apsildām, bet šī vairs nav. Bet te mēs, tā kā Jānis ir uztutējis, pa nakti liek gāzes apsildi iekšā. Tā. Bet šeit ir arī tās kultūras, kurām, te ir atraitnes un violas, tagad sāk ziedēt, viņām nevajag tik siltu šinī brīdī. Viņām vajag sākotnēji siltāku, bet tagad ir tas moments, lai viņas cerojās, lai viņas zied, bet lai viņas neiet gaisā. Atraitnītes ļoti labi izziemo. Mums īstenībā šīs ir sētas kaut kad augusta beigās.
Un viņas pārziemo neapsildāmās siltumnīcās. Viņas mums gan tā nebija, bet viņas var noglabāt. Bet tad ir galvenais ir jāsalai ritīgi un jāapsedz ar kādām trīs kārtām agrotīklu. Viņas izziemo tādā ziemā, kādas mums ir pie neapkurināmas siltumnīcas. Mēs taisījām arī eksperimentus, mums šogad izziemoja arī spināti, un tie mums piektajā siltumnīcā jau bluži skaisti. Šeit mums rudenī, vēl decembra beigās mēs vācām pēdējos spinātus, tie ir, un viņi ļoti veiksmīgi izdzīvojuši, tie, kas te bija palikuši. Mums ir sēti kaut kādā novembra sākumā. Nē, mēs oktobra beigās iesējām. Jeb oktobra beigās. Bijām sapriecājušies, zin, tā kā pagājuši gadu bija līdz decembrim, bija silts. Jā. Mēs tā bijām baigi sacerējuši. Nu, šogad ar tā par būs. Bet nebija, bet viņi mums ir izdzīvojuši. Viņi šobrīd ļoti strauji aug. Un te pa starpām, kur ir švaki, te ir arī sasēti. Bet viņi vēl nenāk. Viņiem, lai dīktu, viņam ir paaugstu. Bet redz, tas, kas jau ir iesēts rudenī, viņš aug. Tam jau lielākam stādam visa ir gana. Te būs vēl divas rindas ar redīsiem. Tāpēc vien, kad redīsiem vienā mirklī pavasarī paliek pa karstu, un tad viņi vairs neveido bumbuļus, viņi veido lapas. Un tāpēc te pie pašas smalas, kur ir vēsāks pie plēves, tad tur būs redīs rindas. Redīsam vēl būtu diezgan svarīgi, lai viņus pa biezu nesasēja. Uz rudeni vēl nekas, tad var raut pakāpeni skārā. Viņu praktiski ir pavasarī katru dienu jālēj. Īstenībā te ir šausmīgi daudz ēdamas lietas. Es nezinu, vai pagūs izaug, bet virze ir tik vērtīga. Mēs savos grozos vismaz vienreiz gadā ieliekam, ja sanāk. Bet, nu, ja mēs te tagad safrēzēsim, tad mēs nedabūsim šo vērtīgo produktu. Viņi ir tiešām ļoti veselīgi. Vat šitā te ar baltiem ziediņiem. Katrā gadienā mēs vienmēr salātos viņu iegriežam. Ar visu ziediņu. Jā. Ļoti vērtīga nezāle. Šobrīd Elita un Jānis saimnieko vieni paši. Dārzkopību viņi sauc par savu dzīvesveidu, hobiju un meditāciju, lai gan puķu un dārzeņu audzēšana nebūtu nav tāpat ienesīgākā nozare. Šis ir mans sirdsdarbs, un es viņu droši vien strādāšu arī tad, kad būs par ulēm, bet, jo šeit ir mana dzīvība kaut kāda, bet nu, valstiskā līmenī Latvijas dārzeņu kopi tiek iznīcināti lieliem soļiem un turās fanātiķi. Un mēs arī, piemēram, mēs vairāk nepaplašināmies tikai tāpēc, ka tad, kad mums bija daudz darbinieku, mēs nespējām tik galā ar nodokļiem. Tu vienkārši nevar strādāt godīgi šajā valstī, jo tad tu bankrotē jau dažos mēnešos. Lielāko daļu produkcijas zemnieku saimniecība Beicēna realizē Straupē, Siguldā, Cēsīs un Rīgā. Jo vairākus gadus saimnieki ieviesuši arī grozu sistēmu, kas aizgūta no Francijas. Viņi paši piepilda pārtikas grozi ar tiem produktiem, kas konkrētajā laikā izauguši, un tādējādi iedzīvotāji jāda atbilstoši sezonai. Zemnieku saimniecībā Eicēni sējas darbus bieži veic, ņemot vērā sējas ražas kalendāru. Tā dar arī daudzi citi dārzkopji. Lai uzzinātu, kad labāk sēt, stādīt, novākt ražu un veikt daudz citus dārza darbus, ieteicams ņemt vērā mēnesi ciklu. Ja visens cilvēki novērojuši mēnesi milzīgo ietekmi dabas procesos, un to izmantoja kā prognožu rīku sēšanas un ražas novākšanas darbiem. Dārzdarbs ļoti lielā mērā ietekmē mēnesi cikls. Šobrīd dārzkopi vadās pēc divu veidu kalendāriem. Laukavīs izdotā sējas ražas kalendāru, kurā mēnesi iešana pa zodieka zīmēm saistīta ar zodieka zvaigznājiem, bet pārējie pieejamie kalendāri lielākoties veidoti, ņemot vērā mēnesi zodieka zīmēs. Šie veidi nedaudz atšķiras. Lai zinātu, kad sēt un vākt ražu, astroloģi Marita Tama vadās tieši pēc mēnesi zodieka zvaigznājos, ar ko saistīts arī dažādas sadzīviskas lietas. Mēnesis dabā var būt, nu, viņš ir ļoti, nu, daudzos veidos, kā mēs pazīstam. Ir jauns mēnesis, augošs mēnesis, pilns mēnesis, dilstošs mēnesis. Mēnesis iešana pa šo zodiaku augšanu, dilšanu, tas ir tā kā zemes ieelpa un izelpa. Cilvēks ieelpo augoša mēnesis laikā, izelpo tā kā dilstošs. Zemē tas ir otrādi. Tad, kad ir dilstošs mēnesis, tad zeme it kā ieelpo. Un visu, kas ir virs zemes, viņa velk tā kā sevī iekšā.
Un līdz ar to tajā brīdī tas tā viss spēks un enerģija aiziet augiem uz saknēm. Un no šī viedokļa ir tas, kā dilstošs mēnesis laikā stāda tos augus, kas aug zeme zemes. Savukārt augošu mēnesis laikā tad zeme izelpo un viņai viss spēks aiziet uz augšu, augu zaros un augļos, un tad stāda tos augļus, kas aug, kur ražu mēs ievācam virs zemes. Uz zemes pastāv arī četras stihijas, pēc savas enerģijas tajās iedalās visas zodiaka zīmes. Piemēram, uguns stihiju pārstāv Auns, Lauva un Strēlnieks, ūdens stihija ir Vēzis, Skorpions un Zivs, savukārt Vērsis, Jaunava un Mežās ir zemes stihija, bet pārējās zodiaka zīmes, kas ir Dvīņi, Svari un Ūdens vīrs, pārstāv gaisa stihiju. Tad pa šīm stihijām sadalās, ka tos augus, kas aug, no kura mēs ievācam augļus, tos tā kā stādīt ugunszīmēs. Tos augus, no kā mēs ievācam lapas, stādam ūdenszīmēs. Ja mēs vēlamies skaistus ziedus, tad stādam gaisa zīmēs. Un savukārt tos dārzeņus, kas zem zemes, tos mēs stādam zemes zīmēs. Tātad, ja mums vajag augļus, kas mums nesīs, tas ir ogas dārzeņi visi, kas augs virs zemes, tad augošs mēnesis un attiecīgi tā zīme, kurai stihijai tas atbilst. Ja ir saknes, gribam stādīt, tad saknes dilstošā mēnesī un vēl papildus labi, ja būtu tajā zemes zīmēs, kas veicina to sakņu augšanu. Taču dārzā nevienmēr tā iespējams, ir divas nedēļas, kad jāsasēj, un ko darīt, ja ir augošs mēnesis? Tad tajā, un ja mums jāsēj redīs šajā augošā mēnesī, tad sējam tos redīs, lai arī ir augošs mēnesis, bet izvēlamies to zemes zīmi. Tas zemes zīmes Vērsis, Jaunava, Mežāzis. Šis tas variants, kas kalendāros visbiežāk tiek atzīmēts, kad ko vislabāk sēt un kā darīt. Nereti dārznieki vadās arī pēc astroloģiskā dalījuma, kas gan ir mazāk izplatīts. Proti, augus var sēt un stādīt, ņemot vērā astroloģiskās zodiaka zīmes un tās pārvaldošās planētas īpašības. Šis variants ir ļoti labs, teiksim, tādiem, kas, tā kā arī man ir mazdārziņš, tad es tur nebraukšu katru dienu atsevišķi skatīties, kad ko iesēt. Jā, es paskatos obligāti zemes zīmes, lai būtu, kad tur redīsus un kāļus iesēt un sīpols, kas ir man ļoti svarīgi, lai tur neizaug ziedos. Bet no šī astroloģija dala viņus zīmes sadala savādāk, drusku viņus sadala auglīgās zīmēs, vidēji auglīgās zīmēs un neauglīgās zīmēs. Pie auglīgajām zīmēm ir visas ūdens stihijas zīmes. Tur ir arī vērša zīme un mežāža zīme. Man šķiet, ka vislabāk, kad vienā reizē var visu dārziņu sastādīt, tā ir vērša zīme. Pirmkārt, tur būs labi sakņu augiem, un vērsa pārvalda planēta Venēra, kas ir par labu maigu, garšīgu garšu. Viņa dos augļiem labu garšu, tie būs sulīgi un baudāmi. Līdz ar to tiem cilvēkiem, kam tiešām nav laika izsakot līdz, kad ko tad vērša zīmē varam aiziet un sastādīt visu dārziņu un augs labi. Otra vēl ļoti auglīga zīme ir arī Vēzis. Tā ir pat pirmā auglīgākā zīme, un pēc tam es tur liktu pārējos. Arī dārzkopībā jāievēro tā saucamie tukšie jeb čīka laiki. Tad, kad mēnesis atrodas lauvas, dvīņu vai ūdensvīrs zīmē, sēt un stādīt nav ieteicams, jo tas ir visneauglīgākais laiks. Tāpat dārz darbus nevajadzētu veikt arī tukšā mēnesis laikā. Kalendāros tas parasti atzīmēts ar melnu aplīti, un mēnesis nav redzams arī pie debesīm. Šajā laikā zeme it kā aiztur elpu, tādēļ sētie un stādītie augi nesaņem vajadzīgo enerģiju. Marita tam neiesaka sēšanas darbus veikt arī pilnmēnesī, kas ir starplaiks starp zemes izelpu un ielpu. Es zinu dažus cilvēkus, kas tieši pilnmēnesī iet sēt gurķus un jāatzīst, ka izauga. Tā kā ir visādi šie stiķi, ir tā kā vēl ir tāds ticējums, ka daudz cilvēki zina, ka tā dara, viņa 15. maijā iestāda sīpols un 15. augustā sīpols novāc. Un tas tā iet no laikam no vecvecākiem tāds tā kā mantojums. Un šeit
Šeit var būt tas gadījums, kad bieži vien cilvēki saka, bet šogad sīpoli neglabājās. Jā, sīpoli neglabājās un nekas neglabājās, ja to novāc ūdens, tad, kad mēnesis ir ūdens zīmēs. Jo mēnesis ūdens zīmēs augi ir pilni ar ūdeni, viņi ir mitri. Un teiksim, sīpols šajā, nu viņam pat zem virsējās kārtas, viņš ļoti ātri sāk tā nākamā kārtiņa viņam sapūst. Man vienu gadu es pati tā izdarīju, ka man bija visus sīpols novāc, kad vajadzēja, un viena šķirne nebija nogatavojusies un palika ilgāk. Un tad man, kad nu gāju, tad novācu, un to es redzēju, kā tas izskatās, ka ir tā. Ka viņi ļoti slikti glabājās, ja gadās novākt šajā. Vispār ražu vēlams novākt ilstošā mēnesī. Tad viņi glabājas labāk. Līdzīgi arī ar konservēšanu to labāk darīt ilstošā mēnesī, jo tad mikroorganismi nav tik aktīvi un produkts tik ātri nerūkst. Marita tam stāsta, ka augustis labāk laistīt tad, kad mēnesis ir ūdens zīmēs, jo tad tie labāk uzņem ūdeni. Laistīšana astroloģi neiesaka veikt gaisa zīmēs, jo tad augi var sākt pūt un pelēt. Savukārt mēs lošiņi ieteicams veikt ilstošā mēnesī un vislabāk uguns zīmēs. Bet atkal ir maz knifiņš, ir piebilde, ka skatāmies, lai nebūtu, neiesaka lauvas zīmē, jo lauvas zīme pārvalda saule, un līdz ar to šajās dienās, kad mēnesi lauvas zīmē, var gadīties, kā apdedzina augu no mēslojuma. Ražu neiesaka vākt jaunavas un zīves zīmē, jo tad augļi ir bezgaršīgi un ūdeņaini, un tie arī ātrāk bojājas. To vislabāk darīt ilstošā mēnesī. Šajā laikā arī ieteicams spiest sulas, griezt dzinumus spraudeņiem un podzariem, pļaut zāli ziemas lobarībai un vākt ārstniecības augus. Turklāt augi, kas ievākt ūdensvieža zīmē, ļoti labi žūst un ilgi glabājas. Ja mēs vēlamies, lai šī tēja mums stiprina imunitāti, dod vitamīnu spēku, mēs vācam augošā mēnesī. Ja mēs vēlamies, lai tēja mums atbrīvo no kādas slimības vai attīra organismu, attiecīgi kaut to pašu tēju, bet vācam dilstošā mēnesī. Mēnesis cikls ietekmē nevien dārza darbus, bet arī sadzīviskas lietas, piemēram, mājas darbu veikšanu. Marita tam stāsta, ka veļa vislabāk izmazgājas dilstošā mēnesī, bet ja ir augošs mēnesis, ļoti jāpiedomā pie apģērba izkāršanas, jo tas ir laiks, kad tajā iespiežas knaģi. Un raidījuma turpinājumā vēl kāds sirsnīgs stāsts par suņu meiteni Reksu, kura vēl pirms 2 gadiem mitinājās Valmieras dzīvnieku patversmē. No Astainē ir sava ģimene, uzticama un mīloša saimnieki, kuru dzīve pēc Reksas ienākšanas, kā paši saka, kļuva vēl labāka. Un par to arī raidījuma noslēgumā. Pirms vairāk nekā 2 gadiem suņu meitenes Reksas dzīve krasi mainījās. Kad nomira viņas saimniece, suņuks nonāca pie cilvēkiem, kuriem rūpes un atbildība pret dzīvniekiem, šķiet bija sveša. Brīdī, kad Reksu no Smiltenes uz Valmieras dzīvnieku patversmi atveda policija, viņa bija smagi cietusi. Tolaik suņu meitenes skaudro dzīves stāstu sadzirdējuma Rausku ģimenes jaunākā atvase Anna, kura neatlaidīgi uzstāja, ka Reksai jākļūst par viņu ģimenes locekli. Viņi ieraudzīja sunīti. Kurš bija ar sašūtu galviņu, ar šuvēm, ar pārsējiem, ar pārsējiem uz galviņus. Un viņai tik ļoti žēl viņš bija, un viņi ļoti jau iemīļoja pēc tām bildēm. Pēc bildēm iemīļoja Reksīti. Nu, man jau, es jau biju tā sliktā mamma, kas nē. Nu, kur tas suni? Lielu. Un vēl šitādi villainu, nē. Nu, kur tad tāda? Ja vēl maziņš un pats pusplikst, tad, bet nē. Nu, tad viņa tēti bija sarunājusi un aizbraukusi pāris reizes uz patversmi, apskatīties. Patversmē bija solīts, ka var ņemt, tad, ka šuves noņems. Un ja neviens neņems, tad iemidzinās, un tas jau bija vispār tā kā. Nu, kā tad tā iemidzinās? Mums jāņem un viss. Nu, un tā Reks pie mums nokļuva. Tas lielākais draugs un lielākā pateicība jau ir gan ir Annai, jā, kas to sunīti ieraudzīja tur, jo nu, mēs jau kā jau pieaugušie savu dzīves ritmu un ar to domu, ka ir labi tā kā ir un īsti jau neko nevajag mainīt, bet bērni jūtīgāki, laikam redzīgāki pa mums. Un šajā reizē
Reksai paveicās, bet reizē arī mums paveicās. Gan viņai, gan mums. Rekse nonākusi jaunās mājās, ļoti ātri aprede ar pārmaiņām un labi sadzīvo arī ar pārējiem mājas iemītniekiem. Lai arī suņa meitene piedzīvojusi grūtus laikus, jaunos saimnieks viņu pieņēma ļoti ātri, un arī Marovska ģimenei Astai nu jau kļuvis par uzticamu draugu un sabiedroto, kas ikdienas sniedz daudz mīlestības un prieka. Viņa jau jūt, jo viņa kaut kā ielec mašīnā bagažniekā, kad aizbrauc tētis ar Annu. Nu, viņa ielec, viņa nejutās apdraudēt, acīm redzot. Diezgan grūti, laikam viņai klājies, viņa nav no tādas vieglas dzīves tā kā nākusi, bet laikam tāpēc viņa atdod to mīlestību mums un tāda ļoti pateicīga par to. Man jau no sākuma bija drusiņa tā bail, jo ne es viņu zinu to sunīti, nezinu viņas paradumus un nekā viņa raugusi, bet suns jau tā kā jūt laikā, kur viņam gribās, kur viņam patīk. Un mums tā neatkārtos pa divu metru tālāk. Jā, mums tētis vairāk pa māju biežāk ir un vasarā. Un šeit jau tā kā lauki, pāri var un dārs. Un tad viņa arī te viss ir, kur var pie siltumnīcas, pa dārs, pa vagām pagulēt līdz, pastaigāt. Jā. Liekas tā uzticības tam sekotam savam saimniekam viņai ir iekšā. Nu, neskatoties uz visu to grūto, kas tur viņai ir bijis pa viduci. Reksai ļoti patīk pastaigas. Tajās viņa labprāt dodas pavadā, tā justamās lepna par saviem saimniekiem. Kā stāst Lolita un Agris, suņu meitene ir ļoti mīļa, draudzīga un pacietīga. Sākumā gan viņām esot bijušas nelielas bažas par to, kāds būs Reksas raksturs, jo nebija arī īsti zināms, kur suņu meitene dzīvojusi iepriekš un kā saimnieki viņu audzinājuši. Pirmā brīdī varbūt, ka viņa atnāca, mēs bijām visi vairāk, bija lielie bērni mājās, tagad tie prom. Un tad Reksa kā samulsus un lielā meita man tā kā apķērās apkārt. Un tad izskatījās, ka Reksa grib man aizstāvēt. Viņa atkal sāka iet to aplīti tādu. Ja? Viņai likās, vai nu iepriekšējās mājās ir bijuši kaut kādas tādas nesaskaņas saimnieku starpā. Viņa jutās nedaudz uztraukt, ka kāds tā kā man apķērās apkārt. Sāk iet riņķīt, bet pēc tam jau pierad un saprat, ka tie ir visi savējie. Un arī, ja mums kāds piegrabina kaut kur, viņi ļoti reaģē uz tādiem klauvējieniem. Jo nu, mūsu mājās sevišķi neviens neklauvējās neko ne pie logiem, ne durvīm. Bet nejauši kādreiz paši mēs kaut kur esam piesituši, un tad Reksai lielais rējiens. Pie reizes arī tāds mājas sargs, nu, ir mums savu signalizāciju, ka sveši nevar te tā iebraukt un ienākt. Tad uzreiz ir troksnis un to signālu viņi dod un savu funkciju veic arī kā komisāre, kā mūsu komisāri. Marauska ģimene ir pārliecināta, ka Reksa viņa dzīvē nav ienākusi nejauši. Suņa meitene ikvienam māca pacietību, uzticību un atbildību. Mums jābūt atbildīgiem, jā. Kā jau kā tas ir, mēs esam atbildīgi par tiem, ko pieradinām. Vispār tas sunīšu ņemšanas solis ir jāpārdomā. Es domāju, ka ļoti jādomā, kurā brīdī tu ņem, un protams, arī patvēršanas sunīšu jāskatās, vai tu spēsi tikt ar viņu galā, un vai tas ir jauns vai vecs sunīts, vai viņam vajadzēs ar kopšanu vai kaut kādu palīdzību. Dzīvnieku patvērsmēs ikdiena nonāk vairāki pamesti suņi un kaķi, un tikai cilvēku rokās ir tas, vai šo dzīvnieku sapņi par jaunām mājām un mīlošiem saimniekiem kādreiz piepildīsies. Paldies, ka skatījāties, lai ražīgs aprīlis un, kā saka, lai darbi iet no rokas. Visu labu!